Hei, labrīt, labrīt, labrīt. 4:44. Gaidām autobusu 5 no rīta un startējam savu maršrutu, uz kuriem mēs braucam. Kuldīga Rīga. Nu ko, mēs esam veiksmīgi lidostā un, protams, nākamais solis ir brokastis, jo cēlāmies mēs 4 un tad neviens neēda. Šis cilvēks gribēs. Es noteikti gribēs. Jami maizītes. Vakar viss sataisīja. Pirmo reizi redzu šādu te powerbank nomu. Labi feature, ne? Islandē mēs īsti bijuši nebūsim, bet vismaz būsim uzēduši islandiešu šokolādi, čipsīšus ar zivīm iekšā un iedzeruši kafiju. Ak, Dievs! Ziltiņa. Kakspēlīt. Mēs beidzot esam ieradušies. Un cik pulkstens? Kādreiz 10 vakarā. Un Latvijā? 5 no rīta vakarā. Esam beigti, bet mums ir galotā. Tiekamies rīt. Hei, nu labrīt no Toronto. Iesim brokastīs un jā, ir dzirdēts, ka Kanāda esot ļoti dārga, tā ka tūlīt pārbaudīsim, cik izdevīgi varam paēst garšīgas ņem brokastiņas. Jā, istabiņa. Mūsu Airbnb tā ir tikai istabiņa vispārējo mēs dalām ar citiem. Nedēļā maksās 600 eiro, tas būtu 800 kanādiešu dolāru apmēram. Un transports, lai nokļūtu līdz centram no lidostas, bija $12.35, tad kaut kāda 8 eiro apmēram. Nu, pagaidām cenas šādas. Vāveri. Aldis ieraudzīja vāveri. Norēķins smuki digitālā veidā, tad pārdevēja ievadīja summu, tur parādās digitālā veidā, cik ir jāmaksā. Ok, apstiprina, un tad viņš piedāvāja tipus dzeram naudas 15, 20-25%, un tad var ievadīt savu manuālu, kā arī stopēt. Diezgan viegli. Nu, rekur ir mūsu beigeļi, 2 kapučīno un nāk arī desertiņš, kopā būs 37,50 ar visiem nodokļiem un dzeram naudu. Bez dzeram naudas šeit neviens tev neapkalpo. Esam atnākuši uz pārtikas veikalu Walmartu. Iečakosim pārtikas cenas. Izrādās Walmartā īstēdiena nav tikai uzkodas, tāpēc iesim iečakot cenas īstā pārtikas veikalā.
neesam pašā Toronto centrā. Nu, teiksim, tā kā C-zona Rīgā varētu būt. Un šeit cena stundā ir $2. Tas sanāk kaut kāds €30. Nu, maksimums gan var stāvēt 3 stundas. Un šis ir lētāk kā C-zona Rīgā. Un šeit ir Toronto nežēlīgi dārgā pilsēta. Mums atkal pusdienu laiks, šoreiz no ķīniešu godītes ir gatava ēdiena. Ziniet, pēc kā smaržo Toronto ielās visvairāk? Nu, pastāst. Pēc marihuānas. Jo tā ir legāla. Šī ir grafiti aleja. Ejam apskatīties. Nu, ko tu tur ieraudzīji? Ies iekšā? Jā, bet tur zīme priekšā slēgts. Slēgts tomēr, jā. Čau! Esam nogājuši 16 km šodien, pastaigājoties, un priekšā ir vakara walking tours. Free walking tours, tieši tā, nu, cik tur būs jānoiet, vēl nezinu, bet jāņem vērā arī tas, ka jānokļūst līdz mājām, kur mēs noteikti ņemsim sabiedrisko pēdiņas. Nedaudz sāp, mēs esam rūmas. Man ļoti sāp. Es gribu čučēt, bet nu, mēs šodien esam novazājušies un tagad būs atkal jāvazājās. Bet nu, ekskursija vajag, jo mums jāzina, kur mēs esam atbraukuši. Kas tās pa mājām vispār. It's the main street of Toronto because it divides the city into pieces. If you're on this side of Yonge Street, it means you're on the east side of the city. If you're on that side of Yonge Street where the bicycles are, it means you're on the west side of the city. So whenever you see, the name of a street, if it has a W or if it has an E, it means which side of Yonge Street you are. To uzzinājām, ka mēs esam uz garākās ielas pasaulē. Guys, a little bit more about it on the inside, but at some point
pop up over here, and that's the reason why, guys, this place, you know, has a lot of life, has a lot of stores, has a lot of places. Kind of like, I don't know if you guys been here before, but as you can see, it's a shopping mall. Remember, used to be a store called the Eaton store. It was founded here in the middle of the 19th century by a person named Timothy Eaton. The last name of the person was Eaton, that's why it was called the Eaton store. The church was built in the year 1847. Whenever you see the stones at the base of the building just like that, it means it's an old building from the 19th century. It might not be very old, of course. Everything was pretty much the shell of the turtle. Okay, we're gonna go in front of the building with the lights. Here we go. Nu, Gits mums stāsta tā, ka šī te iela un šis te finansiālais distrikts tiek izmantots ļoti daudzās filmās, lai atainotu Ņujorku. Tātad viņi feiko, tā nav Ņujorka, tā ir Toronto ieliņa. Šī te. Nu, lūk, šis te aiz manis reiz bija saukts par Trumpa torni, jo viņš bija īpašnieks, bet nu, tagad pārsaukts par St. Regis viesnīcu. Lai nebūtu tomēr šis te Trumpa tornis tāpat kā Ņujorkā. Un tad vēl viena ļoti interesanta lieta. Šeit ir tāda neliela veca ēka, tā kā visas vecās ēkas Toronto pārsvarā iznīcina, jo, protams, uzbūvēt debesskrāpi ar miljonus darbinieku iespējām ir daudz izdevīgāk un viss īres un viss pārējais. Bet šo te saglabāju, jo tas ir īpašais VIP klubs, kur tusē tikai visas kompānijas CEO un tā tālāk. Un tagad mēs dosimies apskatīt pazemes pilsētu, jo cauri visam Toronto ir tādas kā pazemes ejas. Laikā, kad ir ļoti augsti vai sniega vētras vai ļoti neciešami zemi grādi, tad cilvēki vienkārši pārvietojas pa pilsētu zem tās pa šiem te tuneļiem. Tā kā Gits mums arī parādīs, kur tad viņi ir. Each white dot that you see there, it's an entrance or an exit to the path. It goes from John Street to a street called John Street, from the Jack Layton Ferry Terminal to College Park. And you can go to places like Union Station, Old City Hall, the CN Tower a little bit further, has more than 30. Gits saka, ka šos te tuneļus būvēt ļoti lēni, un parasti tiklīdz tiek būvēta kāda no augstceltnēm, tad to tuneli arī izvieto apakšstāvām, tā kā pagrabstāvā, un viņš savieno arī ar vairākām metrostacijām, tā kā var neizejot virzemē, aiziet visu kaut kur. Bet nu, process tādu uzbūvēt ir ļoti lēns, bet nu, tā smuki izskatās. Šitais tāds glaunā daļa. Nu, bezpajumtniekiem te nesot atļauts gulēt. Katra māja, katrs debesskrāpis ir atbildīgs par savu tuneli. Tāpēc, tā kā esam šobrīd finanšu kvartālā, te noteikti ir ļoti viss sakopts un tīrs. Un pēc 11. tuneļi esot slēgti. Like a straight line, but it's not a single line, guys. We have a tunnel there, there is a tunnel there, there is a tunnel there, there is... Hockey Hall of Fame. Here we go. And you took the... Divdesmit soņu skulptūriņas. Gits saka, ka martā parasti esot -20 grādi, nu, mums ir nereāli paveicies, un tas varbūt ir viens no iemesliem, kāpēc daudz saka, lai martā nebraucot uz Kanādu. Tā kā, jā, šodien bija plusi diezgan daudz, man liekas, +10 vai pat vairāk, un bija ļoti karsti. Tā kā, jā, mēs nebūtu tik laimīgi, ja būtu -20. Nu, tūri ir beigusies, apmēram 2 stundas gāja, izstaigājām krustas šķērsu, esam ļoti jau tāpat bijām noguruši, tagad vēl vairāk noguruši.
Un tagad lēnām čāposim, apskatīties vēl šo to, un tad jau jābrauc uz mājām. Ir jau 8, man šķiet. Tā kā tā ir free walking tour, tad pats var izvēlēties, cik naudiņas atstās, kā patika. Mēs atstājām $30. It kā 10 ir tā kā no personas tas pieņemamais minimums. Elisei ir bijusi gara diena.